Sasildi savus mājas ar pati kurināmās koksnes produktiem. No augstas siltumietilpības skujkoka briketēm līdz pat kamīna malkai. Pata plašajā piedāvājumā tu atradīsi tieši to, kas vajadzīgs tavam mājoklim. Vai tev nepieciešams neliels daudzums vai visa palete? Mums ir izcinājumi katras mājas siltumam. Apmeklē Pata veikalus Rīgā, Dreiliņos, Valmierā, Saldū vai Liepājā. Un iegādājies kvalitatīvu kurināmo savām mājām. Ātri, vienkārši un izdevīgi. Viss nepieciešamais tagad arī nopērkams vien ar dažiem klikšķiem mūsu e-veikalā www.patatimber.lv.